viņus grupējums, cilvēku kopa, draugu kopa ir iecēlus amatā, saglabājusi viņu amatā. Tagad viņi ir parādā šiem cilvēkiem. Nevis valstī, bet grupējumiem. Sveiki, mani sauc Zans Titovs, esam manā YouTube kanālā Titova laboratorija. Parunāsim par Jēkabpils plūdiem, par grupējumiem, kas pārvalda Latvijas valsti, valsts ieņēmumu dienestu, bēgļiem, kuri jautājumi jārisina. Es runāju par tiem bēgļiem, kas ir uz Baltkrievijas, Latvijas robežas un par citām lietām, kas man liekas interesantas. Plūdi. Visas dienas garumā situācija Jēkabpilī saglabājas ļoti dramatiska. Jēkabpilī notiek plūdi ar zināmu regularitāti. Tas, protams, pievērš masu mediju līdzekļu uzmanību, cilvēki ir tur skatās un tā tālāk, bet nekādas ārkārtas situācijas nav. Ir vienkārši plūdi, kas laiku pa laikam Jēkabpilī notiek. Šoreiz ir drusku lielāk nekā parasti. Nu, kā tur cilvēki saka, 50 gadus tā nav bijis, bet nu, ir arī bijis agrāk. Ir dambes, ir ministri, ir valdība, kas ļoti, jāsaka, loģiski un pareizi man šķiet un mierīgi reaģē. Darbi notiek, dienesti strādā, cik var nostiprina to dambi. Manai smuguras turpinās šie dambja nostiprināšanas darbi. Tas, ko mēs arī redzam, ir tas, kā tiek likti lietā šie vakardien saziedotie maisi. Un cilvēku atsaucība tiešām bija pietiekama. Šodien šie maisi tika sapildīti ar smiltīm un šodien aktīvi tie tiek izvietoti. Apvienotā saraksta ministri Sprindžuka personā un Kučinska personā, kā iekšlietu ministra personā, aizbrauc uz turien paskatīties. Izsludināt ārkārtas situāciju šajā brīdī nevajag, jo pašvaldība tiešām tiek galā un jo šīs statusa maiņa nozīmē, ka valsts pārņem krīzes vadību. Šeit ir zemesvargi, ja vajadzēs arī būs bruņotie spēki. Man ļoti patika Kučinska reakcija, kurš pateica, nu, nevajag te traucēt. Viss notiek, mēs visam sekojam, dienesti strādā, nevajag te braukt turistiem, nevajag te dzīt arī citus cilvēkus, kaut kādas tur, nezinu, armijas un tā tālāk. Nav jau arī vajadzīgi sabraukt cilvēkiem, kur te brīdī nezināt, ko darīt un vairāk traucēt. To lietu piezīme arī, nu, man šķiet, ka tas stress ir pārāk liels. No tā, ka 28 cilvēki vai 280 cilvēki stāvēs pie upes krasta un plātīs rokas, no tā jau nekas labāks nebūs. Jēkabpils plūdu jautājumu apspriešanai ministru prezidents Krišjāns Kariņš šodien bija sasaucis krīzes vadības padomes sēdi. Reakcija ļoti laba arī Kariņa. Un, protams, no valsts puses mēs arī skatīsim gan kopīgi, gan caur dažādu ministriju šķeltnēm, kā un cik un kādā veidā valdībai palīdzēt likvidēt šīs sekas, tātad samazināt zaudējumus. Var sakot, valdība seko situācijai, viss ir labi. Ministri un atbildīgo dienestu pārstāvji aptuveni 2 stundu garumā aizslēgtām durvīm uzklausīja ziņojums par aktuālo situāciju, kā arī sprieda par nepieciešamību valstī tālāk iesaistīties. Vienīgais jautājums, kas varētu būt nu, interesants, ir tas par pašu dambi Jēkabpilī. Tas nav nekāds vecais dambis, tas ir 10 gadus apmēram plus mīnus uzcelts jauns dambis. Kāpēc ir problēmas ar to, ka viņš netur vai ir bīstami, ka viņš neizturēs šo spiedienu? Tas ir jautājums cilvēkiem, kas cēlas šo dambi, jo tas ir jauns dambis, viņš ir būvēts pret plūdiem un nes kāpēc ir bažas par to, vai viņš izturēs vai ne. Varbūt tur būtu vērts paskatīties kādai organizācijai, vai tur viss ir pareizi būvēts. Kas man iepriecināja vai sasmīdināja, protams, bija sociālie tīkli un sociālo tīklu visādu aktīvistu tur reakcijas. Nu, sociālo tīklu reakcija, protams, ir dažkārt no cilvēku stulbuma tāda kvinsistence. Tur viss ir sakopots. Tur sāk diskutēt par to, kāpēc valdība neizsludina ārkārtas stāvokli. Kāds ārkārtas stāvoklis? Jēkabpilī notiek, viss ir kārtībā, tur 20 lasu sestdien no aplūdušām teritorijām. Jēkabpilī drošībā nogaida 18 cilvēki. 18, nevis 180, nevis 1800, bet 18. Valdība, valsts
tiek ar to galā, pat pašvaldība ar to mierīgi tiek galā. Viņi neprasa valsts atbalstu bez sociālajā tīkla kā tā, kāpēc nav ārkārtas situācija. Kāpēc prezidents Levits brauks uz Davosu šādā situācijā, kad Jēkabpilī 18 cilvēks drošībā nogādā, Levits brauks uz Davosu? Nu, cilvēki mīļie, nu, šī nav Vislatvijas traģēdija, kur ir noticis kaut kas ārkārtīgs. Šī ir kārtējie Jēkabpils plūdi, kas notiek gadu no gada. Lielāki, mazāki, tā tālāk tas viss ir, nu, tā ir, ja cilvēki dzīvo pie upēm. Tā tas notiek. Un Latvija viss ir tāda, nu, dabiska vieta, kur šad un tad notiek plūdi. Neliela, salīdzinot ar tiem plūdiem, ko mēs esam skatījušies visādās pasaules ziņās, kas notiek Eiropā, kur aplūst milzīgas teritorijas, kur cilvēki iet bojā un sēž uz jumtiem, lai vispār izglābtos. Nu, piedodies, šis ir nieks. Ceru, ka tur nekādas traģēdijas nebūs. Cilvēki būs drošībā un Jēkabpilī viss būs kārtībā. Bet pret avārijām man šķiet, ka šoreiz valsts ir izturējusies ļoti labi. Valsts pārvaldes institūcijas parādījušas, ka viņi spēj šādas lietas menedžēt. Tas ir jauki, pateikam redzēt. Nevalstiskās organizācijas ir sākušas cīņu par to, par ko jūs brīnīt, jūs nekad nenot. Lai Baltkrievijas, Latvijas robežas situācija vairs nebūtu ārkārtēji, lai tur būtu pieejami medijiem, lai tur būtu pieejami nevalstiskām organizācijām, jo, kā raksta cilvēks Nils Mužnieks, Eiropas Amnesty International reģionāla biroja vadītājs, mēs esam parādījuši un pierādījuši, ka mēs spējam tikt un mākam tikt ar Ukraiņu bēgļiem. Tāpēc visu citu valstu bēgļi ir jāpielīdzina Ukraiņu bēgļiem un tāpat pret viņiem jātiecās un tāpat viņus jāuzņem. Pirmkārt, meklēt patvērumu nav noziegums. Otrkārt, legāli iekļūt pa lidmašīnu vai pa šķēsot kādu Eiropas robežu un prasīt patvērumu ir gandrīz neiespējams cilvēkiem no Afganistānas, no Sīrijas, no Jemens. Un ja sākumā cilvēki, kas mēģināja šķēsot robežu, bija pārsvarā no Iraks, vai Jezīdi vai Kurdi, tagad viņi ir, pēc mūsu ziņām, vismaz ļoti daudzi no Afganistānas, kur talibi nesen pārņēma varu un ļoti nežēlīgi izturās ne tikai pret sieviešu tiesībām, bet pret visiem, kas ir sadarbojušies ar rietumu spēkiem, no Sīrijas, kas ir cietus no tādas pašas bombardēšanas, ko Krievija veic Ukrainā, viņa veic Sīrijā. Tad ir pārs lielā mērā kara bēgļi, vai vismaz daļa no cilvēkiem, kas mēģina šķēsot, ir kara bēgļi. Esmu sašutis par nevalstisko organizāciju un jau mužnieku personā un jau robišku pārstāvu šo ideju, ka Sīrijas, Irākas, kādi tur tik vēl ne bēgļi, kas ir pulcējušies pie Baltkrievijas robežas un nāk no Baltkrievijas uz Latviju, ir tādi paši bēgļi, kā Ukrainas. Nē. 21. Gada pavasaris. Baltkrievijas diktators Aleksandrs Lukašenko piespieda Minskā nolaisties Ryanaira lidmašīnu, lai apcietinātu opozīcijas aktīvistu Romānu Potaseviču. Rietumvalstis atbildēja ar sankcijām. Lukašenko rīcība – ievest cilvēkus, lielākoties no Irākas, un virzīt tos uz Eiropas Savienības robežu. Pirmais mērķis – Lietuva. 21. Gada jūnijas. Dažu nedēļu laikā Lietuvā ieradās vairāk nekā 1600 cilvēku, 20 reizes vairāk nekā iepriekš gada laikā. Vēlāk to skaits pieauga līdz vairākiem tūkstošiem. Lielāka daļa no Irākas, daļa no Sīrijas, Afganistānas. Eiropas Savienība šādu rīcību raksturo kā hibrīdkara izvēršanu. Lietuva izsludināja ārkārtas stāvokli, robežu slēdz un paziņoja par plāniem būvēt žogu uz robežas. Lukašenko izvēlējas jaunus mērķus – Latviju un Poliju. Manā skatījumā pirmkārt robežas ir jāaizsargā. Un ja es redzu uz robežām tur simtiem agresīvi noskaņot jaunu vīriešu, kas tur mētā akmeņus, tur dara vēl kaut kādas lietas un mēģina iekļūt Lietuvā, Latvijā, tur nezinu, Polijā, tad pret šādiem cilvēkiem, manuprāt, es turās advokāti, jāaizstāv robežas. Te nav runa par klasisku situāciju ar palīdzību bēgļiem. Latvija ir parādījusi, ka ir viena no valstīm, tāpat kā Polija, kura visvairāk palīdz bēgļiem.
no Ukrainas. Mēs sniedzam atbalstu un to arī turpināsim darīt. Pagājušajā gadā novērsta vairāk nekā 5000 mēģinājumi nelikumīgi šķērsot Latvijas-Baltkrievijas robežu, bet 200 cilvēki humano apsvērumu dēļ ir Latvijā ielaisti. Ja svieši cilvēki nāk pār tavai robežai agresīvi ar akmeņiem vai automātiem kādu starpību, tad priņem arī tikpat agresīvi jāizturās. Manā skatījumā tāds ir. Bet tajā situācijā, ka tie ir apzināti organizēti hibrīda kara dalībnieki, nelegālie migranti, kuri mēģina nelikumīgi šķērsot mūsu valsts robežu, tajā situācijā mēs nevaram pieļaut, ka mūsu valsts drošība tiek apdraudēta, ka mēs nepildam paši savus saistības par robežu sargāšanu, par Eiropas Savienības un NATO ārējo robežu sargāšanu. Nu, tas būtu absurds, ja mēs atvērtu vaļā šos vārtus un ļautu NATO teritorijā iekļūt personām no mums naidīgas valsts. Jautājums, ko darīt ar nabaga sīriešu bēgļiem, kas ir nonākuši neskapēc Baltkrievijā un grib tikt uz Latviju? Da man vienalga, kas ar viņiem notiek. Tā pilnīgi vienalga. Ja viņi spējuši tikt līdz Baltkrievijai, neskapēc, un ja Baltkrievija viņus aizstāv, ja Baltkrievija viņus kaut kā mēģina tur iedabūt šeit, tad man nav nekāda, piedodiet žēlumā pret viņiem. Tie ir ekonomiskie bēgļi, kuriem ir bijis pietiekami daudz naudas, lai nokļūtu no Irākas, Sīrijas, Irānas vienalga līdz Baltkrievijai, ar lidmašīnām, ar kaut kādiem tur pārvadātājiem, ko mēs esam dzirdējuši daudz un tā tālāk. Kāpēc, lai man būtu jāžēlo viņu un jāuzņem Latvijā un pēc tam Vācijā, jo nu, viņi Latvija, protams, ir tranzīta valsts. Par bēgļiem kā tādiem es vienmēr esmu uzskatījis bēgļiem, ko darīt Sīrijas bēgļi. Jā, tur var Robiško var stāstīt visādus stāstus par to, ka vat, šitais cilvēks viņam tur tā un viņam slikti iet un viņam tur lielas represijas, tāpēc mēs viņu šeit glābsim. Individuāli gadījumi, protams, vienmēr ir izskatām, un tas ir pilnīgi savādāk, bet savukārt masveida gadījumos ir kaimiņi. Ja vienā valstī notiek problēma, tad šos cilvēkus uzņem kaimiņi, kaimiņu valsts, nākošā valsts, ir visie tuvie tālie austrumi. Nu, tad arī tur meklējiet sev palīdzību. Kāpēc jūs Eiropā meklējat? Ukraiņi meklē blakus valstīs palīdzību. Polijā, Lietuvā, Latvijā, Eiropā drusku vairāk arī. Bet viņi nebrauc neskapēc uz Sīriju meklēt sev mieru. Tā kā šīs lietas nav vienkāršas, bet nav arī sarežģītas. Bēgļiem ir jāpalīdz, ja viņi ir kaimiņi. Ja viņi ir kaimiņi, īstenībā jā. Nu, protams, mēs kaimiņiem vienmēr palīdzēsim. Bet uzņemt, uzskatīt, ka visi bēgļi ir vienādi, lai viņi atbrauc no Kongo, no, tur, nezinu, no vienalga, no kuras valsts, un tāpēc mums viņi jāuzņem, tāpēc, ka viņiem iet slikti, nē. Tā tas nevar notikt. Tas ir nepareizi. Latvijas valsts pārvalde. Interesanta tēma, kas ir, protams, pētniecības vērts, un tas ir ļoti sarežģīts jautājums, kādā veidā mēs pārvaldam savu valsti. Un tur ir divas lietas, kas nav savienojamas. Tā viena lieta ir tas, ka mēs visi viens otru pazīstam, un lai kādu cilvēku mēs kaut kādos amatos tur celtu, vai kāds cilvēks kaut kur ietu, tad viņš vienmēr būs pazīstams ar citu nu kaut kādiem grupējumiem, grupu, kursa biedriem, skolas biedriem, sievas biedriem, vīra biedriem, vienalga kādiem, kas ir pazīstami. Un šie grupējumi dabiskā veidā vienojās, veido kolektīvus, kas pēc tam to cilvēku vai nu notur amatā, vai ja cilvēks kaut ko slikti izdara, izmet amatā. Piemēram, Jaunzeme un Podiņš, Jaunzeme un Vits, Jaunzeme un Ašrādens, jaunais ministrs. Cīņa ar Jaunzemes valsts ieņēmuma dienestu vadītājs, jūs Jaunzemes atcelšana notiek no pirmās dienas, kad viņi iecēla. Tur bija personiskais konflikts ar Rērkungu. Viņš panāca savas ministrēšanas beigās, kad septembrī, pagājušā gada septembrī jau Jaunzeme atcēla. Un tad sākās cīņa par viņas palikšanu amatā.
grupējums, kas aizstāvēja Jaunzemi, uzvarēja. Tā tad var uzskatīt, ka Ašrādens ir iekļāvies Jaunzemes grupējumā. Podiņu grupējums zaudēja. Podiņš uzrakstīja atlūgumu dažas dienas pirms Jaunzemes iecelšanas amatā, acīm redzot, prognozējot, kā attīstīsies viņa dzīve, ja viņš paliks amatā, ja Jaunzemi paliek atgriežos amatā, ņemot vairāk, viņš uzstājas pret Jaunzemi publiski. Grūti saprast, kādā veidā valsts ieņēmuma dienests taisās attīstīties un kā Ašrādena kungs taisās to visu menedžēt, tāpēc, ka viņa tur argumentācija, ka es viņu ieceļu atpakaļ un dod viņai uzdevumus, piemēram, ka viņai būs jāpārveido valsts ieņēmuma dienests no represīvas organizācijas par servisu organizāciju. Šo saukli es dzirdu gadus desmit. Tajā brīdī, kad Jaunzemi tika iecelt amatā, tad viņi teica, es šo organizāciju pārveidošu par servisu organizāciju. Nu, nekāda nesanāk. Kā bija represīva organizācija, tā bija. Uzskatu, ka ir jānodrošina vēl lielāka atklātība no mūsu puses, jāpārkārto darbs tādā veidā, ka tieši tā tie korupcijas riski nevarētu iestāties, jo ir pilnīgi skaidrs, kā darbiniekam ir jārīkojās, ja viņš satiekās ar nodokļu maksātājiem. Jaunzemes pārkāpumi un viss tas, kas ir noteicis vidā pēdējos 4 gadu laikā, tā ir tieši viņas atbildība. Gan par grupējumiem, kas ņēma naudu par to, lai veiktu fiktīvas pārbaudes, gan par visiem muitniekiem, kas bija kukuļņēmē, sistēmiski kukuļņēmē. Nevis tur kaut kāds viens piecītis, bet sistēmiski kukuļņēmē. Un kas man vienmēr ir kā lakmusa papīriņš. Jaunzemes kundze atstādināja, viņa saslima. Ļoti smagi saslima, no septembra līdz pat šai dienai slimo. Bet tā kā viņu iecēla atkal amatā, tad visdrīzāk ārsti pateica, ka pēc nedēļas viņu būs veseli. Cilvēki, kas tik ļoti turās pie amatiem, tādiem amatiem kā vidvadīšana, kas ir gatavi pusgada slimot, lai tikai saglabātu savu amatu, man izraisa bažas. Aizdomas, bažas, rūpes un visu pārējo un bailes. Tāpēc, ka tie ir cilvēki, kuriem, kur ir ieguvuši, izcīnījuši savus amatus, un tagad viņiem būs jādod parādi. Viņus grupējums, cilvēku kopa, draugu kopa ir iecēlusi amatā, saglabājusi viņu amatā. Tagad viņi ir parādā šiem cilvēkiem. Nevis valstī, bet grupējumiem. Tagad parunāsim par amatpersonu iecelšanu valsts kapitāla sabiedrībās. Kas ir noticis? Ja mēs skatāmies, kas notika, kas bija agrāk, tad agrāk politiķi iecēla valsts kapitāla sabiedrībās padomes valdes locekļus, par ko bija šad un tad sašutums, tur bija šlesera šofera dēli un tā tālāk. Bet šie cilvēki, kas to darīja, ministri, partijas, viņi uzņēmās par to atbildību. Līdz ar to šlesers patīk tas vai nepatīk. Viņš pateica, ka viņš tā darīs, viņš veidos savu komandu, lai pārvaldītu valsts kapitāla sabiedrības un uzņēmās par to politisku atbildību. Tā tas notika. Viņš lika savus cilvēkus, citas starpā zaudēja politikā. Aizgāja, teiksim, pasēdēt pārus gadus, teiksim, uz sodīto soliņu. Nevis kriminālu sodīto, bet politisku sodīto. Nebija jāmatos. Tagad atgriezās tas vienalga. Tagad ir savādāk. Tagad ir pāris koordinācijas centrs, kas ir ministra kabineta, ministra prezidenta pakļautībā, kas organizē konkursus visām valsts kapitāla sabiedrībām, kuri ir ļoti daudz īstenībā. Un tad ir visādas nominācijas komisijas, un tad ir personāla atlases kompānijas, kas par naudu, ar citu diezgan lielu, meklē kandidātus, valsts kapitāla sabiedrības padomus un valdes locekļi, kurās nav nekādas mazās algas. Ja, jo mēs tur atceramies sadalas tīklus 150 tūkstoši un tā tālāk, tur būt šādas algas plus mīnus grūzās. Šīs personāla atlases kompānijas kopā ar nominācijas komisijām atlasa cilvēkus. Tas process ir ilgs,
plus mīnus, tur es tāds lasīju vienu konkursu, kas beidzās kaut kādā tur kapitāla sabiedrībā, bija 9 mēneši, ja? Nu, var sakot, tādi ir tie termiņi. Bet rezultātā šad un tad gadās kāzusi, kā piemēram valsts mežos. Latvijas valsts mežos iecēla divus cilvēkus, kuri medijiem likās nesevišķi labi. Un viena no nominācijas komisijas tur vadītājām, personāla atlases kompānijas pārstāve, bija izbrīnīta. Kā visa rezultātā tur pacēlās kaut kāds hais, kaut kāda tur kā tā vāra un tā tālāk. Ko dara Kariņš? Kariņš uzdod pārsvaru koordinācijas centram izvērtēt situāciju. Ko dara pārsvaru koordinācijas centrs? Pasūta auditoru kompānijai KPMG pētījumu. Kā tas sanāca? KPMG pētījumi nav lēti. Nezinu, cik, bet tas ir, nu, tas noteikti ir tūkstošos mērāms skaitlis. Ja tas nav 200 eiro, tas ir daudz vairāk. Viņi tur secina, ka pārkāpumu nav, bet ir kaut kas jocīgs. Nu, viņiem liekas, ka tur dažas lietas nesakrīt ar citām lietām. Tas ir par to, ka ir izveidots pārisoru koordinācijas centrs, kas tieši atbild par valsts kapitāla sabiedrību padomes locekļu pārvaldīšanu, iecelšanu un tā tālāk. Un viņi ir pietiekami labi atalgoti, pietiekami daudz liela kapacitāte ir dota viņiem. Ko viņi dara? Viņi visu outsourcē. Viņi atdod KPMG, atdod tur šitām te kompānijām, kas meklē cilvēkus darbam pasūtījumus un var sakot, un nominācijas komisija. Viņi atkal nav ne par ko atbildīgi. Neviens ne par ko nav atbildīgs. Neviens valsts kapitāla sabiedrībās ieceltais cilvēks padomē vai valdē. Neviena politiska persona nav par to atbildīga. Un tas nav pareizi. Tā ir valsts kapitāla sabiedrība, kas pieder man un jums. Un mēs esam iecēluši politiskas atbildi par šo kapitāla sabiedrību pārvaldību. Viņi ir tieši atbildīgi par katru cilvēku tur nonākšanu vai nenonākšanu. Kaut arī, protams, skandāli daži ir arī jautrāki. Teiksim, Zatlera Vedekla zaudēja amatu Austrums slimnīcā 3 dienu laikā. Kāpēc? Tāpēc, kad bija izgājis konkurs, trijās kārtās bija labākā. Visas tur nominācijas komisijas pateica, ka viņi ir baigi labā un viņi var vadīt vai pienākumu izpildītāji būt šajā organizācijā rakus. Bet viens mazs TikToks, mazs sižets. Čau viņā! Es saprotu, ka visiem ir ārkārtīgi liela interese par to, kāds ir radioloģijas centra darbs, ko dar radiologs, un attiecīgi arī to, kā notiek izmeklējumi. To es noteikti jums arī mēģināšu iefilmēt. Viņa pateica to, ko nevajadzēja pateikt. Muļķīgu pateica, ne kā amatpersona, bet kā influencer vai kā viņas tur sauc. Man pašai personīgi vislielākais tāds atklājums ir invazīvā radioloģija, kas ir vienkārši kosmos. Man ļoti patīk tā nodeļa, tā ir viena manām favorīta nodeļām. Tādas man ir 7, visas radioloģijas nodeļas, kuras ir Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcā. Attiecīgi, visas ir manas. Zaudējām at 3 dienās, tā kā pieņemt arī tādus lēmumus var, ja grib. Un tad attiecīgi mēģināšu jums pastāstīt par to un parādīt arī, kāds ir mūsu darbs ikdienā, lai arī jūs, kā potenciālie klienti, būtu informēti par to, kāda ir pakalpojuma, kāda ir atmaksas sistēma, kāda ir rindu kārtība, kur var pieteikties uz pakalpojumiem. Zatlera Vedekla izgāja konkursu, strādāja, tur kaut ko, tur, nezinu, trijās kārtās, divas nominācijas, kaut kādas tur stratēģijas rakstīja un tā tālāk. Nominācijas komisijas skatījās un tik un tā tas nenostrādāja. Tik un tā viņi nostrādāja 3 dienas. Tātad sistēma, arī šī sistēma, tā sistēma, kas izvēlās cilvēkus, kas ir kaut kādu nenormālu konkursu rīkošanas vērti un tā tālāk, rezultāta nav. Tik un tā ir pēc tam pārmetumi par to, par tiem cilvēkiem, kas tiek iecelti. Bet atbildīgo arī nav. Nav ne rezultāta, ne atbildīgo. Tā ir tā problēma. Ja gadījumā ieceļ, nezinu, tur tādu vai tādu cilvēku padomē ieceļ politiķis, tad viņš par to pēc tam ir atbildīgs.
Man šķiet, ka varbūt ir jādomā par to, kā mainīt pārvaldes sistēmu sistēmiski, jo mēs visi visus pazīstam. Kā jau es teicu, mēs, nu, teiksim, Latvijā, ja tur ir, es neatceros, cik tur bija 5 rokas spiedienu likums, ka tu vari sasniegt jebkuru cilvēku pasaulē, tad Latvijā droši vien ir 2 rokas spiedienu likums, lai tu varētu sasniegt Levitu, Kariņu, da vienalga ko. Tāpēc, ka mēs esam ļoti maza nācija, mēs viens otru pazīstam, un caur diviem rokas spiedieniem mēs pazīstam jebkādu valsts kapitāla sabiedrības padomas locekli. Es, protams, domāju, ka ir jāuzliek daudz lielāka atbildība uz politiķiem, un politiķiem konkrēti jāatbild par tiem lēmumiem, notikumiem, kas notiek viņu ministrijās, kapitāla sabiedrībās un organizācijās. Un nevar būt tā, ka politiķis plāta rokas un saka, nu, tur bija nominācijas komisija, man tur vispār nekādas sakara, nu, nē, politiskā atbildība ir ļoti nopietna manā skatījumā. Un, ja mēs noņemam no politiķiem šo atbildību, un arī šīs pilnvaras, nu, rīkoties un likt cilvēku samatos, piemēram, tad arī nevajag brīnīties, kas notiek, ja ierēģi pārņem varu. Ierēģi savā starpā ļoti ātri sakapsulējās, sadraudzējās, un viņi ir vienots tāds, nu, veidojums. Katrs ierēģis zina, ka ja viņš zaudēja samatu tur, tad viņš atgūst citur. Jaunzemes kundze, piemēram, bija sāka savu karjeru, kad, cik es atceros, konkurences padomas vadīšanā, tad viņa pazaudēja to matu, tad viņa bija labklājības ministrijas sekretāra. Var sakot, viņa rotēja pa visiem valsts amatiem. Tagad ir valsts ieņēmuma dienests. Viņai lieliski kontakti, viņa spēs noturēt šo amatu. Ja viņa zaudēs šo amatu, ticiet man, viņa uzpeldēs kaut kur citur. Ja jūs skatāties no ierēģiem, tad ierēģi vienmēr atgriežas. Atšķirībā no politiķiem. Politiķi nevienmēr. Tas man iepriecināja Gausa kungs. Es iepriekšējo reizi teicu, ka Gauss nemāk latviešu valodu. Viņš joprojām nemāk latviešu valodu, bet viņš pastāstīja vienā intervijā 2 lietas. Viena lieta, kur viņš samelojās, saputroja ciparus. Piemēram, viņš pateica, ka Latvija ir ieguldījusi Air Baltikā kaut kādus tur 500 pāri miljonus. Nodokļos viņi ir samaksājuši cik tur 360 miljonus, bet Air Baltika peļņa 27 gadu laikā ir bijuši 6 miljardi. Nekur neuzrādās tāda peļņa Air Baltikam. Zaudējumi, jā, bet peļņa nē. Apgrozījums un ieņēmumi, un ja Gausa kungs, nu, teiksim, putro ieņēmumus, nezinu, no biļetēm un no vispārējā, ar peļņu, tad ir, nu jā, tad ir veidīgi. Bet otra lieta, kas man jautrāk bija, protams, par valsts valodu, viņam prasā, kāpēc, kas jums tur 10 gadus, kā jūs tur valsts valodu, viņš saka, nu kā, nu, es vispār labi pārvaldu vācu valodu, ģimene man šeit nedzīvo, esmu starptautiskas kompānijas vadītājs, nu, es nemāku to latviešu valodu. Daudz vēlējās saprast, kā jums veicas ar latviešu valodu un tās apgūt. What about his Latvian language skills? Unfortunately, I'm speaking in English now, while my mother language is German, so I would be much better. Diemžēl šobrīd ar jums runāju angliski. Mana dzimtā valoda ir vācu. Tajā sarunāties būtu vēl vieglāk. Mana latviešu valoda nav pietiekami laba, lai sniegtu interviju. But I speak English and I do this to, so most of the people can understand me. I can speak German as this is my native language and I run an international airline and taču es vadu starptautisku aviokompāniju. Man arī ģimenes Latvijā, tāpēc mums latviešu valodas zināšanas nav tik augstā līmenī. Atvainojiet, bet es ļoti labi runāju angliski un vāciski. Gausa kungs, jūs esat Latvijas valsts amatpersona un vadat kompāniju, kas saucās Air Baltica, bet jūs esat valsts amatpersona. Un valsts amatpersonai nebūtu slikti zināt valodu vismazais cieņas pret šo valsti, kur jūs katru gadu saņemat plus mīnus 1 miljonu eiro. Algā jūs saņemat 1 miljonu eiro. Parādēt cieņu valstī, kas maksā jums 10 gadu laikā tik daudz.
Tas bija tas, ko es gribēju jums pateikt. Man tas likās interesanti. Lieciet laikus, parakstieties, vai kā teica mans draugs Kaspars Spunda, abonējiet, nevis parakstieties. Kas ir pareizāk, es nezinu, bet ņemot vairāk, ka tur rakstīts abonenti, tad droši vien abonējiet. Nu, tad abonējiet mani. Ko tu atbildēsi Danam Titovam? Man prieks, ka jūs esat, man prieks, ka jūs mani skatāties. Esmu lepns par to, ka jūs skatāties. Man tiešām ir par to liels prieks un pārsteigums. Kāpēc man Danam Titovam kaut kas būtu jāatbild? Pārziemosim arī šo ziemu. Es domāju, nav tik bēdīgi galgalē palicis siltāks. Tātad arī siltuma rēķini droši vien būs zemāki. Bet tik un tā liela. Beidz šito! Bet gan jau mēs kaut kā pārziemosim, jo, kā teica Godmanis, mēs esam pingvīni, kas spēj sapulcēties kopā, un tad visiem ir siltāk. Kāpēc man Danam Titovam kaut kas būtu jāatbild?